Mūsu 14. Raidījuma ceļā uz pārliecību dalībniece ir talantīgā dekorēšanas feja, grāmatas svinam autore Baiba Prindule Rence. Mākslinieces vizuālā tēla firmas zīme neapšaubāmi ir melnā krāsa, kura dominē viņas garderobē, kā arī izteiksmīgais matu sakārtojums, kurš kā izrādās ticis izveidots, sadzīvojot ar psoriāzi galvasādā, kura Baibai parādījusies jau 10 gadu vecumā. Līdz šim mēģināta dažādi līdzekļi, kā atbrīvoties no ģenētiski noteiktās saslimšanas, ar kuru slimo 5% Ziemeļeiropas iedzīvotāju. Taču joprojām Baibai nākas sadzīvot ar diskomfortu galvasādā, ko rada psoriāze. Tāpēc šajā raidījumā Baiba dosies uz dermatoloģijas klīniku pie dermatoloģes Vitas Priedītes, lai meklētu jaunus risinājumus, ko mūsdienu medicīna piedāvā slimības ārstēšanai. Mūsu nākamā raidījuma dalībniece ir ļoti, ļoti, ļoti talantīgā Baiba. Un šodien, Baiba, mums ir iespēja ciemoties pie tevis šeit, tavās mājās. Vietā, man liekas, kuru visatiešākajā vārdu nozīmē var nosaukt par estētisku. Kas bija tā sajūta, kur tev bija svarīgi radīt savā vidē? Tu mājās vari nu, tā kā funkcionāli iekārtot, lai te viss būtu tā kā par okai, bet tu vari arī domāt par to, ka tās krāsas un sajūtas ar tevi runājās un papildina mājas sajūtu kā tādu. Varbūt mazliet tā kā iedomīgi tas skan, bet nu, tā kā ir viena lieta, ko es dzīvē varu kontrolēt, vairāk vai mazāk, un tā ir tā apkārtējā vide. Saki, Baiba, kā tev iet radošajā sfērā, jo nu, tāds pēdējais ļoti skaļais pieteikums bija tavs ārkārtīgi skaistās grāmatas iznākšana, un šeit mums arī grāmata ir svinam. Jā, grāmata ir tāds mans pagājušā gadā radījums kopā ar Lindu Lauvu, manas 10 gadas atzīmējiens, jo es 10 gadus darbojos šajā sfērā, un šobrīd es aktīvi esmu pasākumos kāzās mazāk interjēros, bet kas zina, varbūt tas ir kaut kāds nākošais virziens, uz ko mans ceļš vedīs. Tu šobrīd esi tik atvērta un dzirkstoša un pašpārliecināta, bet tā ir bijis vienmēr. Man neliekas, ka es esmu pašpārliecināta un atvērta es varbūt tās. Tas ir mans veids komunikācijai, man liekas, nu, tā kā, jo tu patiesāks eji, jo patiesāk par tevi būs cilvēki. Tiem, kas mazliet vairāk saprot psiholoģiju, būtu diezgan skaidrs, ka nekur acīnās pārliecināt, visu laiku ģērbjas vienādi un mati visu laiku ir vienādi. Nu, tā kā tāda drošības bruņa. Jā, par melno krāsu es arī ieraudzu uzreiz to drēbu skatu, un tur ir tikai melns. Ir pelēks. Ir arī. Bišķīt ir pelēks. Kaut kur ieslēgt. Ir tumši zils. Viens ir šis te melnais tēls, ko mēs redzam, bet arī mati tev vienmēr ir nu, šī ļoti izteiksmīgā frizūra, vai arī tam ir kaut kāds stāsts apkašā? Visam ir stāsts. Par to melno, patiesībā, sākumā es teiktu, ka tas ir tā, nu tā droši, kad ar melnu var visur. Šobrīd jau tas ir aizgājis tā, ka tu nekad nezini, kur tā diena ievērsīsies, un ja tev liekas, ka tu visu dienu ir kais noliktavā un riktē kaut kādiem pasākumiem, pēkšņi tu aptopies, kad 7:00 vakarā esi kaut kādā prezentācijā. Bet savukārt mati lielā mērā saslēdzas ar to, kāpēc mēs te tagad tasēžam un runājamies, jo man ir psoriāze galvas ādā. Kamēr es ar šo psoriāzi sadzīvoju, tad es esmu gājusi pie dažādiem ārstiem, un tad es nokļuvu pie ārsta, kurš teica, ka, nu, ka nevajag pārāk kasīt. Nu, varbūt nevajag ķemmēt, un tad bija kaut kāds posms, kad nu, nevajag ķemmēt, un to ar nagiem vienkārši veido tādu kā milzīgu dredu visu laiku. Tad tu vienkārši meklē risinājumus, ko tur darīt. Tas ir sanācis tā, lai arī nomaskētu šo lietu, par ko tev ir pārdzīvot. Jā. Jā, protams. Bet cik sen tev vispār parādījās psoriāze? Es teiktu, ka kaut kādos 10 gados man nu, tā kā viņa parādījās, kas nozīmē, ka mēs 20 gadus jau draudzējamies ar šo kaiti. Un, skaidrs, ka es zinu, ka no visām lietām, kas pasaulē ir, šis ir nieks. Un, es to kaut kādā ziņā tā to arī uztveru. Un, nu, es netaisu no tā drāmu un es sadzīvoju. Man ir kaut kādi līdzekļi, ko es lietoju, lai tā kā mazinātu. Bet nu, tā kā ar vecumu kaut kas sāk parādīties arī uz nu, kādā ziņā klasiskām psoriāzes vietām. Un, un skaidrs, ka tas tā, ka sāk jau uztraukt un satraukt, jo, protams, ka es zinu, ka cilvēkam ir liela daļa ķermeņa noklāta ar psoriāzi un nu, ar to cīnās daudz, ja tas spēj sagādāt diskomfortu. Bet tādai intrigai tas nozīmē, ka ja mēs, piemēram, ar šī raidījuma ietvaros tiktu galā ar to psoriāzi, tad Baiba tas tagad ar citu frizūru? Nē, kāpēc nē, jo, principā, ar psoriāzi vēl nevar tikt galā līdz galam. Es zinu, ka tā kā es negaidu no šī raidījuma, ka jūs tā kā nodarbosieties ar maģiju un nobursiet man projām psoriāzi. Tas, ko es gribētu, ir atrast rīkus, kā
kā apkarot un parādīt arī citiem, ka nu nav tā, ka tas ir normāli, ka tev visu laiku jāsteigā ar plēkšņainiem matiem. Tas viss attīstās. Nu, tā kā, ko es arī teiktu, ka visiem tiem ādas slimniekiem ik pa laikam ir jādodas pie tā ārsta un jāpārbauda un jāskatās, ko pasaule ir izdomājusi. Paldies, paldies, ka tu dalījies ar to, ko tu gribētu. Es domāju un ticu, ka ir iespējams atrast atbildes taviem jautājumiem, un tāpēc es aicināšu tevi doties man līdzi uz dermatoloģijas klīniku. Tie ļoti labas speciālistes, un tad jau jūsu konsultācijas ceļā arī varēsiet izrunāt, kas tad ir tas, ko un kā varētu darīt. Es ļoti labprāt. Baiba, šodien es esmu atvedus tevi šeit uz Skanstas ielu dermatoloģijas klīniku pie ļoti profesionālas dermatoloģijas Vītas Priedītes. Un tieši šīs speciālistes rūpīgajās rokās es arī vēlos tevi uzticēt. Sveika, Baiba! Labdien! Nu, tad iesim uz kabinetu. Dodamies! Baiba, stāstiet, kas jūs satrauc? Man ir psoriāze galvā. Kādas ir tās jūsu pamats sūdzības par to galvu? Man visvairāk laikam traucē, nu tas, ka lobās tāda un krīt ārā ar niezēšanu. Es jau esmu tā saradusi, kad nu tā kā man pat tas kaut kādu baudu sniedz, ka es pakasu un ir labi. Paliek drusiņi vietā, jā, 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 jā. Bet nu ir kaut kādi laiki, kad tur sasprēgā viss un nu viņš vienkārši nu tā kā plīst un nu tādiņa tur ir tik sausa. Man ir eskalējis mans elkonis, kuram es pastiprinātu pievēršu uzmanību. Kopš nu mirkļa, kad es tā kā sāku nu, domāt, kas iešu pie daktars un ko man viņai teikt un ko man viņai rādīt. Nu, burtiski tas tā kā ir eskalējis pēdējos divos mēnešos. Vai ir kāds cits veselības problēmas, kas jums traucē? Vai jums sāp kāds locītavs? Vai jums ir paaugstināts asins spiediens? Vai jums ir stress? Tādā lielā līmenī man nav tādu sūdzību, bet man sāp ceļi, bet arī tam ir attaisnojums, jo es ļoti daudz sēžu uz ceļiem. Es zināju, ka artrīts ir saistīts ar psoriāzi, bet līdzīgi kā citi, nu tā kā nepieļauju to domu, nu tas jau notiek citiem, tas jau nebūs man. Savukārt par, nu jā, par stresiem. Nu stress ir tāds mans sabiedrotais, bet viņš man zem uz priekšu kaut kādā ziņā. Tad tās pamatlietas es esmu sapratusi, vai mēs varam apskatīties, kāda izskatās jūsu galva šobrīd? Pilnīgi mierīgi. Te jau mēs sākam redzēt, jā, ka ir šīs te, patiesībā tās viņa ļoti biezi te galvas matainā daļā. Tas laukums ir asi robežots, sarkans, un virsū ir šī te sudrabainā zviņa. Aptuveni galvas matainā daļā mums ir viens plauksts izmēra izsitums, kas ir aptuveni 1% no ķermeņa ādas, līdz ar to, vai tā ir viegla psoriāzes forma, bet jebkurā gadījumā tā ir ļoti nepatīkama psoriāzes forma, jo galvas matainā daļā viņa nav viegla ārstēt. Psoriāzes pacientiem daudz biežāk nekā citiem ir tās augtās saistītās saslimšanas. Tas var būt locītavu problēmas un locītavu bojājums pie psoriāzes, un tāpēc es negribētu palaist garām šo nelielo sūdzību par ceļiem. Tā, šis ir tāds jauks atgādinājums un mazliet tāds, nu, kad, ja sāp, tad uz to ir jārēģē. Nu, pavēltījot ķermenis nesāp, viņš jau noteikti kaut ko saka. Lai mēs labi strādātu galvas matainā daļā, principā mēs kombinējam ārštniecisku šampu, numur viens, mēs kombinējam mitrinošu līdzekli galvas matainai daļai, un mēs kombinējam medikamentu. Uh-huh. Šie ārštniecisko šampūni jums palīdzēs mazliet atlobīt galvas matainā daļā šo te zviņošanos, un varbūt arī drusku mazināt niezi. Galvas matainās daļas kopšanā es jums rekomendēju Halix putas. Tās jūs varat lietot ikdienā, divas reizes dienā. Līdz ar to jūs mitrināsiet galvas ādu, jūs palīdzēsiet atlobīt zviņu. Šīs putas nekairina galvas ādu un palīdz medikamentam uzsūkties. Līdz ar to medikamenta lietošanas laiku mums būs iespēja saīsināt. Putas drīzāk ir tāds lielisks papildinājums, par ko es tiešām nezināju. Līdz ar ko es domāju, ka tas tagad līdz ar roku krēmu iegulsies līdzi mašīnā. Un tad izšķiram celiņu galvas matainā daļā, lai nesmērētu matos, bet tiešām ādā. Uzpūšam putas uz rokas vai tiešām galvā. Un tad cenšamies iesmērēt. Mazliet mitrs paliek. Fakts, kā daktere iemasē iekšā to, tās putiņas, jau pats par sevi bija vesela procedūra, kā viņi pāršķir un ieliek, un tie cimdi tādi vēsi, un man jau tur viss kņūd un niez, un tad man likās tā kā turpin, nebeidz. Šitā te man varētu ilgi. Izšķirt nākamo celiņu un atkal ielikt putas, censties viņus iesmērēt galvas matainā daļā, nevis matos, un tādā veidā apstrādāt visus tos laukumus.
mēs varam arī pievienot ultravioleto B staru lampu, kas ir šauru staru lampa, kas konkrēti strādā uz psoriātiskajiem perēkļiem, samazinot iekaisumu veidošanos. Ja ilgstoši galvas matainā daļā ir bijusi iekaisums, tad arī citreiz var pastiprināt kristārā mati. Ar fotofinder tehnoloģijām var novērtēt arī šo matu veselību un arī galvas ādas stāvokli. Bet uz elkoņiem un ceļgaliem parasti ir tā saucamie dežūra perēkļi. Tā kā jums psoriāze ir nelielā slaukumos, tad arī elkoņiem tā klasiskā terapija būs smēris un ziedus. Pilnīgi noteikti vajadzētu apmeklēt ģimenes ārstu, lai apzinātu, vai jums ir kāda veselības problēma. Un noteikti iesaka arī fizioterapeitu konsultāciju, jo tas jums varētu gan dot labsajūtu ceļgaliem, gan arī palīdzēt atslābināt nervu sistēmu, jo jebkura neliela sportiska aktivitāte palīdzēs, lai jūs justos līdzsvarotāk un labāk. Baibi, šodien mēs uztaisīsim pirmo procedūru ar ultravioleto B staru lampu. Šeit ir šaura stara 311 nanometri, kas konkrēti ir domāti psoriāzes ārstēšanai, arī citu saslimšanu gan. Kursā vajadzētu iziet līdz 14 reizēm. Un ir ļoti svarīgi ievērot ārstēšanas protokolu. Līdz ar to pirmajā reizē tā procedūra ir ļoti īsa, tikai 10 līdz 12 sekundes. Un tālāk ar nākamajām reizēm tiek pagarināts ārstēšanas kurs. Ģemme! Patiesībā bija tāds šukt un viss, bet šito es tā kā pamēģināšu no šodienas tās 14 dienas cītīgi pastaigāt un apskatīties, kā tas viss darbojās. Sveika, Baiba! Labdien! Kā es šodien varu palīdzēt? Jūs man varētu pastāstīt, kas vēl ir mani draudi, kas ir vēl tas, kas aiz psoriāzes visticamāk var slēpties. Psoriāzē principā izšķir divus tipus. Tā savukārt pirmā un otrā tipa līdzīgi kā rupa diabēta, kādreiz dzirdēts. Pirmā tipa ir tā, kas parādās pamatā cilvēkiem agrā vecumā, arī bērniem tā tad parādās. Pīķi savējo tā teikt tādu izteiktāko klīniku sasniedzot vidēji 20-30 gadu vecumā tajā posmā. Mm-hmm. Un tad ir šī te otrā tipa psoriāze, kurš savu pīķi savukārt sasniedz 50-60 gadu vecumā. Runāju par šiem te tipiem, attiecīgi šis pirmais tips parasti cilvēkiem ģimenē kādam ir arī psoriāze. Tēta mammai bija, un nu, arī galvā, un pat arī tēta brālim bija, viņam bija uz rokām. Man abi vecāki ir ģimenes ārsti, un es tā kā esmu izlolota tādās gādīgās ārstnieciskās rokās, un skaidrs, ja nes pati, tad kaut kur man vecāki tur rūpi par tām manām analīzēm un analīžu rezultātiem. Es esmu mēģinājis tur nēst cukuru, nēst miltus, nu kaut kādas, nu skatīties, vai tas nav ar to saistīts. Man personīgi liekas, ka ļoti viņi neietekmē, bet nu skaidrs, kuram negaršo bulciņas. Nu skaidrs, ka tie milti ir tāds errors, jo viņu ir, nu, kad milti ir tāda problēma, jo viņu ir daudz, viņi ir viskaut kur, un tu pat nevar iedomāties, vistrakāk ir publiskajā ēstuvē kādā, nu tā mana pārliecība ir arī tanī, kam tu tici. Nu, tā kā tu noteikti šis placebo efekts ir, manā gadījumā, es domāju, viņš saka, super darbojas. Ja man kāds teiktu, ka tiešām neēdot miltus, to tā psoriāze mazināsies, un ja es tiešām neēdīšu, es domāju, ka es tiešām arī redzētu rezultātus. Bet šobrīd arī nav pagaidām tādi pārliecinoši pētījumi dati iegūti, ka uzturs tiešā veidā ietekmētu psoriāzes attīstību. Mm-hmm. Jā, ir daži atsevišķi veiksmes stāsti, kas tā kā jā, izslēdz miltu produktus un pārgāja psoriāzi. Ir tie, kas cukuru izslēdz un pāriet arī, vai vispār jebkādus ogļhidrātus. Mm-hmm. Ir pa kādam šādam veiksmes stāstam. Tas iet kopā ar tādu metabolo sindromu, kas izpaužās ar palielinātu ķermeņa svaru un īpaši palielinātu vēdru apkārtmēru. Tas saistīts ir arī holesterīniem. Cilvēkam ir psoriāze krietnī biežāk ar depresijām, ar trauksmēm un attiecīgi miega traucējumi, jo nu viena lieta. Tad es esmu uz pilkts spektra šim. Nu tādas depresiju epizodes, nu kaut kādu laiku, kas man uznāk, kas nenozīmē, ka es tur esmu gruzīga, tas drīzāk ir stāsts par to, ka man ir, nu, nenormāli liela trauksme, nu tā kā, kur es nevaru tā kā savākt un tas tagad caur tādu izvēršas. Mans uzdevums šobrīd būtu pārliecināties par pārējo ķermeņa veselību. Attiecīgi tāpēc es labprāt nozīmētu jums analīzes, paskatīties arī D vitamīnu, vai tas šobrīd ir pietiekamā daudzumā, tā teikt, tādu vispārējo šī brīža ķermeņa stāvokli. Daktara Priedī tad ieteica mums paskatīt ar trihoskopiju jūsu galvas ādu, matus.
Matu izkrišanas var būt dažādas, teiksim, var pat nenovērot ikdienā tādu pastiprinātu matu izkrišanu, vienkārši kaut kādā brīdī spoguļu priekšā mēs varam pamanīt, kad sākam jau redzēt galvas ādu cauri matiem spīdot, tā ir tāda pakāpeniskā matu izkrišana, gluži tāpatās kā vīriešiem atkāpjas mati no priekšpus pakauša daļā, saucamā androgēnā matu izkrišana, tā sievietēm vairāk vai mazāk pa viduslīniju paliek arvien plānāki matu, un to nemaz tā ikdienā arī var nenovērot, un līdz ar to arī paskatīsimies tad, vai gadījumā nav kādas šīs tā androgēnās matu izkrišanas pazīmes, kuras arī laicīgi ārstējot arī var novērst. Sāksim ar kopējo nofotografēšanu galvas ādas fotodokumentēšanu. Tā, tagad palūkšu nekustēties un uzbildēsim. Uzbildēsim tā tad kopējo. Tad, kad man nu, par šo filmēšanu mēs sākām runāt, tad vīrs sēdēja un bildēja. Un tagad pāršķir celiņu un atkal uztais bildi, nu, tā kā, lai es redzu, ko redzēs citi. Sāksim tie to priekšējo daļu, pēc tam pakauša daļā, un tad, principā, būs jāsalīdzina šīs te bildes. Jā, tādas mēs redzam tūplēnā. Ak, Dievs, cik tas ir dīvaini. Kur ir arī sirms mats? Vai to tā, vai tad viņš atspīd tikai? Viņš tikai atspīd, nu skaidrs. Pirmajam es pamanīju vīram pazīmes par sirmajiem matiem, un tad es pamanīju sev. Un kas ir interesanti, nu, ka viņš sirmo visā garumā. Nu, ka tu ķemē matus un pamani kaut kur pa vidu, un tu viņu izrauj un saprot, ka viņš ir balts no sākuma līdz beigām. Balts un garš. Principā no viena folikuļa ir jāiznāk diviem, trīs matiem. Tā, un tagad apskatīsimies, tad arī salīdzināsim, kā pakauša daļā mums izskatās. Jā, tādējādi tad mēs varam arī izslēgt kādus citus matu izkrišanas iemeslus, jo arī psoriāze var dot galvas ādā pastiprināt matu izkrišanu. Jā, nu tāds, ja te salīdzinām tos diametrus, jā, ar to priekšējo galvas daļu, jā, tad jā, šeit mati ir tādi miniaturizētāki vairāk nekā pakauša daļā. Principā androgēna matu izkrišana var sākties arī jebkurā vecumā, arī pat 18-20 gados visbiežāk, protams, kad ar gadiem, 40-50-60 gadu vecumā, bet arī agrīnāk. Ja man prasa, tad es jau jūtu, ka te iespējams paliek mazāk. Bail jau bija dzirdēt kaut ko, kas nu, varētu būt kaut kas tāds straujuši un pēkšņi. Jā, baib šodien apskatot tos matu folikuļus jūsu, es skatos, kad ir arī androgēnas alopēcijas, ir matu izkrišanas pazīmes. Pie šīs diagnozes principā varam lietot arī losjonus, kas stimulē matu augšanu. Tad varam arī plazmas injekcijas taisīt galvas ādā. Ja, teiksim, process nav tik progresējis, ir tikai iesācies un arī nu, cilvēks turbūt nevēlas arī iekšīgi medikaments lietot, bet es nevarētu teikt, ka šis process ir tik kāds progresīvs un izteiks, tā kā noteikti var ar kādiem no lokāliem līdzekļiem izmantot. Labdien, Baiba! Kā es varu palīdzēt, kādas jūsu sūdzības? Sakarā ar to, ka man ir psoriāze, labas doktors man jautāja, vai man sāp locītos. Jā, nu patiesībā sāp. Klasiski jādomā tomēr kaut daudz maz ergonomisku pareizu noslogojumu locītavai. Un ceļgalam nepatīk ilgstoša saliekta poza, un jebkurā gadījumā, ja mums būs iemesli, mums būs sekas. Ceļgala locītāva klasiski viņi ir praktiski viens ass locītāva un 90% pacientiem bez izteiktas vēstures ar traumatizāciju ceļgala locītāva problēmas nav ceļgalos, bet tas ir meklējams iegurnī, kopējā stājā, mugurā un arī attiecīgi pēdās, jo pēdas ir mūsu pamats un balsts. Novērtēsim ceļgala locītāvas un gūžu kustību amplitūdes un apskatīsimies, kā izskatās problēma zona. Labi. Kreisā kāja šajā pietupienā tev krita pozīcijā uz iekšu valgusā, ko es teicu, ka mēs varētu diagnosticēt kā gurnu un glūžas muskuļu vājumu. Tev mājās būtu labi pastrādāt, guļoties uz labā sāna. Apakšējā kāja taisna, augšējā kāja saliekta. Pēda šeit virsū, ceļgals pie zemes. Labi, mugura nofiksēta, neuztaisot josas lordozi. Labi, neizgāžam ribu loku uz priekšu, jā, noturam šeit taisnu līniju. Un tagad tavs uzdevums, saglabājot šeit pēdu piefiksētu, tikai šo ceļgalu celt uz augšu. Celu uz augšu, cik tu var uzcelt šeit to gūžas, jā, rotāciju. Labi, neatgriezīsim muguru, leižam lejā. Divas, trīs sērijas, 20-25 reizes. Otrs, uzceļam kāju šeit augšā, lai augstākais punkts ir
papēdis, lai papēdis te ir uz augšu, ar ceļgalu pievelkam priekšā klāt šeit, ar to pašu papēdi uz augšu iztaisnojam uz šejieni. Vaiba, cerams, tos mājas uzdevums ir skaidrs. Un ja jūt, kad mājās nepietiek laiks un apņēmība izpildīt dotos uzdevumus, nākam uz vietas, taisīsim terapijas kursu un kopīgiem spēkiem mēģināsim atrisināt šo problēmu. Labi, paldies! Sveika, Vaiba! Sveiki! Redzējāmies pirms divām nedēļām. Ir saņemti analīžu rezultāti. Kopumā man gribas paslavēt. Man iepriecināja šie rezultāti ar mazām astītēm. Cukura līmeņi smuki forši, nav ko uztraukties. Cukuru kafijai drīkst vēl pielikt klāt. Es dzeru kafiju. Man liekas, ka man ir lielāka atkarība no papīra krūzītēm nekā no pašas kafijas. Tas, kas man mazliet nepatika, kam varbūt nav tieši saistības ar šo psoriāzi, bet pastarpināti ir holesterīni, kas nozīmē, ka vai nu ēšana nav sakārtota, neregulāras maltītes, pusfabrikāti daudz. Taukainas lietas, sieri. Nu viss ir, nu tā kā, nu viss, ko jūs sakat, ir. Vasara man absolūti ir neveselīgās ēšanas laiks, tā kā no sākuma līdz beigām. Es to arī apzinos. Šobrīd ir vienkārši aktīvi jāsāk par to domāt, un to arī lieliski parādīja analīzes. Un otrs ir šīs fiziskās aktivitātes. Ja netiek iztērēts tas, kas ir apēsts, tad viņš mēdz pārveidoties citās vielās. Viens no tiem ir holesterīns par daudz sāk taisīties. Un arī jūsu gadījumā ir tas sliktais holesterīns. Ir tas, uz kā rēķina ir vislielākās izmaiņas. Un tad attiecīgi mēģinam izvairīties no šiem te kaitīgiem produktiem. Tie, kuri satur šīs trans taukskābes. Regulāras fiziskās aktivitātes, bet ar nosacījumu, ka tas tiek darīts pareizi. Vienīgais, ko es daru, es mācos peldēt. Tas man ir nu, tā kā tādā treneru pavadībā. Mēs pagājušajā gadā ar vīru braucām uz Austrāliju uz 2 mēnešiem un es nemāku peldēt. Un tad mums bija tāds mazā apņemšanās man iemācīties peldēt. Un tad mēs ejam uz baseinu diezgan regulāri. Psoriāze mēdz būt saistīta diezgan izteikti ar kādām stresa lietām. Ir vērts padomāt par citām relaksējošām lietām. Tās varētu būt ūdens procedūras, bet arī kaut kādās mērenās devās, jo tur, kur ir profesionāls vietas, tur jābūt ir dezinfekcijai attiecīgi hlors vai citi dezinfektanti, un tie diemžēl, bet var pasliktināt stāvokli. Ir skaidrs, ka šobrīd ir zināms plāns, dermatologs ir nozīmēs ārstēšanu, pie tās mēs pieturamies. No manas puses ieteikums, ja mēs pietiekam labi mainam šobrīd dzīvesveidu, tad nu ne ātrāk pēc 3 mēnešiem, varbūt pat pēc pusgada ir vērts atkārtot analīzes tās, kas ir izmainījušās. Labi, liels paldies jums. Bija prieks satikt. Vaiba, man prieks tevi satikt šeit Antiēģiņa institūtā. Apusēji. Tad, kad mēs tikāmies pašā sākumā, tu teici, ka daudz kas jau ir izmēģināts šajā saistībā, un tu nezini, vai kaut kas spēs tevi pārsteigt. Taču kā tev gāja visā šajā ceļā uz pārliecību? Man ļoti labi gāja. Es jau arī sākumā es jau teicu, ka es esmu visu kaut ko mēģinājis, un es neceru, ka man tagad viss pazudīs. Bet jau daktari iedrošināja pašā sākumā, ka nu, principā ar pareizo terapiju var panākt tā, ka psoriāze man netraucē. Un patiesībā tas tā kā ir forši panākts, un es arī vēl pēc šī nu, tā kā turpināšu to savu terapiju un skatīsimies. Kas bija tās lietas, kas tev bija jaunums un ko tu līdz šim nebija izmēģinājis? Tādas putas, nu, ko tā kā ikdienā mitrināt galvasādu, tad droši vien, kad vispārējais tāda kopēja ķermeņa apskate, tāds kombo, kas tā kā iedarbojās un ko, manuprāt, ir vērts katram psoriāzes slimniekam kaut kādā laika intervālā iziet. Es dzīvoju ārkārtīgi ātrā laikmetā, kur vienkārši pa dienām, manuprāt, attīstās. Un tas ir tikai laika jautājums, kad arī mana galvasāda būs vesela. Es zinu, ka tavā rīcībā šobrīd ir arī īpaša ķemme. Nu, sauksim viņu par ķemmi, tas viņai tāds iesaukas vārds ir. Drīzāk tā ir tāda staru lampa, un tas ir tāds foršs pārsteigums man, jo varbūt nu, tās pirmās reizes likās tagad jā, es esmu tādā kārtīgā ceļa vidū, un es jau jūtu tā kā rezultātus. Tas, kas man ir pazudis tas aplikums, kas nu, ir tā pārsvarā vistraucējošākā lieta, sevišķi melnu drēbju nesātāju. Ir bijuši tev, kurais kaps ir tikai melns, varbūt kaut kas pelēks. Nu, višķiņ. Un tas, ka neniez, tā, tu vienkārši visu dienu pagājuši, un cecim, tā kā nav ielikt rokamatos. Nu, tāds foršas lietiņas, kuras es ārkārtīgi ceru, ka saglabās
izklausīsies arī pēc šīs procedūras veikšanas. Paldies, Baiva, ka pieņem šo izaicinājumu. Man prieks, ka tiešām mums ir izdevies. Mēs esam īstajā virzienā. Uzsākuši ceļu, mēs arī turam īkšķis, lai tas viss saglabājās un lai tu jūties komfortabli. Paldies jums, mīļš!